Un rīt notiks jau 4. Vecāku fórums, tāpēc būtības ir diskusija, kas dod iespēju vecākiem un speciālistiem runāt par izglītības kvalitāti, tās vidi un pieejamību. Lai šajā diskusijā varētu piedalīties vecāki no dažādiem Latvijas reģioniem, fórums katru reizi notiek citā vietā un šogad tā būs Latgala. Esam sazinājušies ar Latvijas vecāku fórumu pārstāvi Kristīni Dūdiņu. Labrīt! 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 Kādas no vecāku skatu punktu šobrīd ir būtiskākās problēmas izglītības nozarē? Jāsaka, ka vecāki saskata dažādas problēmas atkarībā no viņu bērnu vajadzībām, bet mēs no joprojām uzskatām, ka ļoti svarīgi ir iekļaujoši izglītības jautājumi, lai tiktu pamanītas dažādu bērnu vajadzības izglītībā, kas mūsuprāt šobrīd nepietiekami notiek, kā arī, lai mēs domātu ne tikai par izglītības kvalitāti, bet arī par bērna attīstību kopumā izglītības procesā, kā tas ietekmē viņa kā personības attīstība, kā tas ietekmē viņa veselību, viņa garīgo veselību tā skaitā, ja? Tieksim, ņemot vērā šo pašu vienaudžu vardarbību un cits jautājums, mēs redzam, ka bērnu garīgās veselības problēmas ir arī skolas vecuma bērniem, jā. Kā šobrīd vecāki skatās uz kopumā nozarē notiekošo un šo te pedagogu atalgojumu jautājumu un arī to, ka pedagogi gatavojas protestēt un, protams, ja nekas nemainīsies, tad ik pa laikam tiek pieminēts arī streika iespēja? Mēs uzskatām, ka pedagogi ir pelnījuši atbilstošu atalgojumu, tomēr jāņem vērā ir situācija kopumā valstī un valsts iespējas un jādomā sabalansēti gan par atalgojumu, gan arī par pedagogu darbu kvalitāti, lai tātad šī attīstība notiktu roku rokā. Kristīne, vai vecāki fórumā runās ne tikai par izglītības kvalitāti un izvērtēs ne tikai to, bet arī pieskarsies tēmām, kas saistīts ar bērnu pienākumiem skolā, kā zinām, Zināms, reizēm skolotājs saka, ka bieži vien bērniem ir šķiet, ka viņiem ir tikai tiesības, bet nav nekāda pienākuma. Kā būs šajā ziņā? Mēs šajā ziņā pievienojamies bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas viedoklim, ka jautājums par bērnu tiesībām un pienākumiem nav pietiekoši labi izprasts, ka bieži vien mēs, teiksim, runājot par to, ka bērniem nav pienākumu, mēs domājam bērnu sliktu uzvedību. Un mēģinām ar sodiem šo uzmanību, uzvedību kaut kādā veidā izmainīt, bet bieži vien iemesli ir daudz dziļāk, un tās problēmas, ko mēs redzam skolā, viņām ir saknes kaut kur citur. Un tāpēc mēs gribētu vērst uzmanību, lai problemātiskajās situācijās mēs ne tikai cīnītos ar sekām, bet domātu par bērnu problemātiskas uzvedības cēloņiem.